Latvijā katru dienu pazūd cilvēki, gan jauni, gan veci, un viņu tuvinieki, protams, cer pēc iespējas ātrāk pazudušo sagaidīt mājās vai arī uzzināt viņa likteni. Taču nevienmēr tā notiek. Un tad rodas nērts jautājums, vai policija tik tiešām šos cilvēkus meklē un cik ilgi? Kopš pagājušā gada Latvijā nav atrasta 151 persona, tostarp vēl joprojām nav zināms 2000. Gadā dzimušā Kristera Dzintara liktenis. Jaunietis pazuda 2022. Gada 7. Decembrī. Aizgāja no savas darba vietas Latvijas televīzijā un pēdējo reizi redzēts Salu tilta gājēju tunelī. Ar māmu esam nolēmušas turpmāk atturēties no izteikšanās publiskajā telpā konkrēti par to, kā norit meklēšana. Lai vai ir tik tiešām svarīgi par šo tēmu runāt, tomēr nekad nevaram zināt, kā tieši vai netieši tas var ietekmēt pazudušā tuvinieka lietu. Tieši vairāk nekā pirms gada šajā vietā, gadu mijā, pazuda 20-gadīgais Helvijs Kursītis. Valsts policijā ir ierosināts krimināla process par noziegumu pret personas veselību, kas liktenīgajā naktī pēc pēdējās saziņas ar māti pulkstens 2.11 naktī ar jaunieti notika, pagaidām nav zināms. Pazudušā Helvija mamma jau vairāk nekā gadu nespēja runāt par sava dēla pazušanas lietu, sakāpināto emociju dēļ un šobrīd arī izmeklēšanas interesēs. Vēl joprojām nav zināms Annas Jansonas liktenis. Sieviete kopā ar zīdaini pazuda pērnā gada 1. Novembrī. Nākamajā dienā mazo Luīzi atrada mirušu nomas auto mežā. Kā vēlāk ekspertīzē tika noskaidrots bērns miris no zīdaiņa pēkšņās nāves sindroma. Viņa mamma Anna Jansone nav atrasta. Dārgā, ja nu tu šo lasi, tad gribu vēlreiz pateikt, ka mēs šeit mājās tevi ļoti gaidām. Katru dienu. Arī 2024. Gads iesākās ar satraucošu ziņu. Valsts policija lūdz palīdzēt 22 gadus vecā Laura Zaubes meklēšanā. Jaunietis mīklēni pazuda jaunā gada sagaidīšanas svinību laikā viesunamā Pēteris Straupes, Straupu ciemā, Salas pagastā. Lauris joprojām nav atrasts. Saki mammai čau. Čau, mammu. Video redzams Jānis Tipuks kopā ar savu meitiņu Gabrielu, kurai pat labam ir 5 gadi, un viņi jau kopš 12. Janvāra savu tēti gaida mājās. Jānis atstājis norādījumus, kā būtu jāorganizē viņa bērs un pazudis. Bēdu nomāktā sieva Ivita vērsās 4. Studijā, jo ir nesaprašanā, kāpēc valsts policija viņas vīru nemaz nemeklē. Nekādas informācijas man pilnīgi nav ir nodot informācija policijai, kur varētu meklēt kādi ieraksti, kur viņš ir bijis, kādi ieraksti vajadzīgi. Es nezinu, vai ieraksti ir dabūti vai nav. Ar maniem vispār nesazinās. Es nespēju, kad es arī zvanu, man neatbild. Vispār dzīvoju neziņā. Vīrietis pirms pazušanas izdzēsis e-pasta adresi, mājās atstājis telefonu ar pilnībā izdzēstu atmiņu, maku un zīmīti, ka no bērnu dārza jāizņem meita. Sazinājos ar zemesardzi, un tad viņi bija tie, kas sāka jau piekdienu vakarā meklēt, attiecīgi sestdienu, svētdienu. Ot šie cilvēki bija tie, kas vispār pārmeklēja ar brīvprātīgiem visus tuvākās apkārtnes. Paldies viņiem par to, un tas, man liekas, viņu neatrada. Valsts policija pieņēmusi iesniegumu un viss, nekādas aktīvas darbības neesot sekojušas. Šobrīd es vēl tā kā mēģinu domāt, ka tas tā varbūt ir normāli, ka tas tā varbūt slēp no manīm, ja? Vai nekas netiek darīts, es nesaprotu. Valsts policijā saka, cietušo ir daudz, bet izmeklētājs viens, kurš arī darot visu iespējamo, lai palīdzētu visiem. Tāpēc nereti iztrūkst komunikāciju, kādu cietušie noteikti gaida, jo katram sava situācija ir vissāpīgākā un svarīgākā. Filmās rāda, ja, ka viena vieta mēs štāba ieslēdzam datoru vai lielu ekrānu, ja, un mēs varam pieslēgties jebkurai kamerai, tad mēs redzam, 5 sekundžu laikā to maršrūtu, ar ko viņš tiekas, ar kādā mašīnā viņš iesēdas, kurā virzienā viņš aizbrauca. Bet realitāte, diemžēl, tā nav. Realitāte, tad mums jābrauc pašiem, jāpaskatās to maršrūtu, jāpačeko maršrūtu, jāizpētā, kur ir video kameras, kurās vietās ir, kurās vietās nav. Ja tas ir brīvdienas, un ja mēs runājam par privāto sektoru, dabūt
cilvēku vai dabūt video ierakstu brīvdienas nav iespējams gandrīz. Jā. Tad mums jāgaida 2 dienas, 3 dienas, jā. Atkarība no tā, kad cilvēks pazuda. Un pat nav garantijas, ka mēs tos ierakstus dabūsim, jā, jo tas atkarība no ierīču atmiņas kapacitātes. Slepkavību atklāšanas un personu meklēšanas nodaļas priekšnieks skaidro, ka policijas darbu bezvēsts pazudušo gadījumos iedala 2 daļās – aktīvajā un pasīvajā meklēšanā. Aktīva meklēšana tad, tā ir tādi meklēšanas pasākumi, ja, kurus īsteno gadījumos, kad mēs zinām aptuvenu cilvēku atrašanas vietu, ja, vai maršrūtu. Un tad mums ir materiāls vai mums ir kaut kādas ziņas, kurus jāpārbauda. Un šī gadījumā, ja, tad mēs veicam aktīvus pasākumus, piesaistam kinologus, pacelam dronus, helikopteru, ja, brīvprātīgos un tā tālāk. Ja. Tā ir aktīva meklēšana. Kad visi pasākumi ir veikti un rezultāts ir negatīvs, ja, mēs neatrodam cilvēku, tad sākas tāds pasīvas meklēšanas posms, ja, cilvēku meklē, jo viņš ir izsludināts meklēšanā, viņš parādās datu bāzēs, ka viņš ir meklēšanā, un viņu DNS paraugi atrodas mūsu datu bāzēs, ja, un gadījumā, ja cilvēku atrod vēlāk, tad mēs jau varam salīdzināt un paskatīties, vai tas ir viņš vai tas nav viņš. Civil likumā ir paredzēts, ka tiesa pēc 10 gadiem personu, kas nav atrasta, var pasludināt par mirušu. Bet kamēr tas nav noticis, valsts policijā uzsver, cilvēks tiek meklēts un jebkurš video, foto, kurā redzams bezvēsts pazudušais, ir ļoti svarīgs. Tas mums atvieglotu nevis darbu, jā, mēs vinētu laiku, es pateiktu tā, ka ļoti svarīgi laiks, vitāli svarīgs ir laiks, ja mēs runājam par aktīvu fāzi, kad mēs sākam meklēt cilvēku, ja, nu, diemžēl laiks strādā pret mums. Ja, tad, nu, tā katra detaļa, katrs video fragmentiņš, ja, var noderēt un, principā, var palīdzēt atrast cilvēku. Tieši neliels video materiāls palīdzējis 2017. Gadā policistiem noskaidrot virzienu, kurā bija devies 5 gadus vecais liepājnieks Ivans Berladins. Tomēr šis pavadiens likumsargu rokās bija nonācis par vēlu. Bērnu atrada nosalušu. Sabiedrības iesaista pazudušo cilvēku meklēšanā ir ļoti svarīga. Ne tikai policistiem, bet arī tiem, kuri tuviniekus gaida mājās. Jāni, tev vai ja kāds, kurš ir kopā ar viņu vai kāds viņu redz, lūdzu, nāc mājās. Tu mums esi vajadzīgs, gan man, gan Gabriele. Lūdzu, nāc mājās. Es tev ļoti gaidām. Inese Supīgors, stāts Mikola Bastanžījevs, Valdis Lācis, 4. studija.